visiem šajā mūsu mācību gada, pusgada pēdējajā mācību dienā. Šis būs svinīgais koncerts. Es ceru, ka mēs visi uzvedīsimies cieņpilni, un man liels lūgums koncerta vidū neaplaudēt. Šīs dienas pirms Ziemassvētkiem ved mani pretīm kādām baltām klusumam, aiz kur ir kaut kas mīļš, sen aizmirsts un pazaudēts. Tur jau viņš nāk, man pretī mirdzēdams, caur norustojušām bērzu birzēm, gar nosnigušu egļu galiem, manu bērnības dienu mēnesis. Te viņš peld man pretīm kā zelta laiva ar mazu mākonīšu burām, te pagriežas pret mani aiz egļu stūra, kā mīļš apaļš smaidošs vaiks. Te skaļi plaukstas izdams, skrien man pa priekšu. Tas ir viņš, man zelta draugs, manu nedrošo bērna soļu pavadonis Ziemassvētku gaidās. Ziemassvētku vakarā, jo šai
Balta gaisma no apsnigušiem jumtiem iespied istabā. Šai gaismā ir kāds atspīdums no manas bērnības dienām, kurš viegli aizkustina mani. Sirdi apņem maigs ziemas prieks. Es sāku atcerēties, kā toreiz bija. Ziemassvētki bija tad, kad uzsniga sniegs un māte cepa lāceni. Mēs dzīvojām mežmalā. 3 lielas slaikas egles aiz loga, tur dziedāja man šūpņu dziesmu. Man nebija visviena Ziemassvētku eglīte viena. Man bija veselas 3. Labu masta koku garumā, pušķotas ar tīru, dabisku sniegu. Gaisma nenorims pie debesīm, jaunas zvaigznecims, un uz zvaigzne tev laimes zvaigzne krīt, ja vien tu spēj zvaigzni ieraudzīt.
Līdz ko satumsa vakars, gandrīz visi mūsējie aizbrauc uz baznīcu. Mājās palikām mēs tikai divi, māte un es. Man ļoti gribējās tikt uz baznīcu. Jau 2 Ziemassvētku vakarus es tur biju. Tad līgsmība bija liela. Bet šovakar man bija jāpaliek mājā. Visi teica, ka esmu slims. Lai gan es domāju, ka esmu vesels. Es gulēju gultā un ilgi klausījos, kad māte manim lasīja priekšā. Un viens stāsta beigus tā klusi lūkojās grāmatā. Tad lēni pacēla galvu un asarānām acīm uz mani teica: vai vēlies, lai tev padzied? Dzieds ir cenīglis aizkrāsnē, nāc paisiet matei azotē, ak, neprasī no maizītes, skats, ka tur lokā zvaigznītes, skats, ka tur lokā zvaigznītes, skats, ka tur lokā zvaigznītes. Ziemas saule ir ar žogiem, māte teica, sargādama mani no saltā āra. Jā, kožu un kniebi ausīs, pirkstos un daļunā. Tu gan, dēls, tagad laukā neej, dzīvojies vien tepat pa istabu. Nu labi, es domāju, tad es ietaisīšu sev istabā pasauli, un kā tur trūks, to es piedomāšu klāt. Kā redzat, tāds maz bērns, kurš vēl godā zem galda kājām, rīkojas kā pats radītājs, un nekas viņam nav neiespējams. Esi
Reiz dzīvoja Bumbulis. Viņš bija krāsains un spožs un bija par to milzīgi lepns. Visu gadu viņš gulēja ielikts kartona kastē, un tikai tuvojoties Ziemassvētkiem viņu izņēma un pakāra eglītes zariņā. Es esmu skaistais Bumbulis, viņš teica. Skatieties visi uz mani! Tu nu gan esi vieglprātīgs, viņam teica eglītes svecīte. Viss šajā pasaulē izdeg un izbeidzas. Tas nekas, Bumbulis atbildēja. Es zinu, ka tumšā kartona kaste nav mūžīga. Katru reizi pēc tās nāk atkal jauni Ziemassvētki. Bet citu gadu es atkal braucu uz baznīcu.
Brauciens ar kamanām ir bērnam ievērojams jautājums. Pats sēd kā vīrs, silti saģērbts, lielā mīkstā villainā ievīstīts, tā, ka drusku acis vaļā. Draudzīgi zari, it kā bildinādam vai labdienu dodam, šad un tad kā pūku nomet, viegli sniega piciņu par sašķīti gaisā. Vecās eglis stāvēja plati izplastām zaru rokām, kā atvērtiem apkampieniem. Dažas izskatījās augstas un svinīgas, kā baznīcas tori, citas kā zaļas nosniegušas mēnes. Laiks bija mīksts un silts. Sārta ziemas saule staigāja aiz eglēm. Mežs bija pilns, dzīvu, klusu valodu. Ilgs zvaniņi ieskanējās te priekšā kaut kur, te aiz muguras. No visām mājām ļaudis brauc uz baznīcu. Šad un tad kāds pa ceļam pārkāries eglizars iesita pa cepuri ar savu sniegoto ķepu. Un zirgs ar pakavu iesvieda kamanās sniegpiku. Meži un virsas atvērās, satinās sniegputeļos, kamanām skrienot. Klusās svētās mirdzēja uguns. Baznīcu jau varēja redzēt. Viņa likās man kā balta sieva, kura stāvēja kalnā un dziedāja. Tornī zvanīja. Zvans skanēja vientiesīgi un maigi. Iekšā bija priecīga drūzma. No baznīcas griestiem nolaidās 2 lieli zeltīti kroņlukturi. Altārī klusi mirdzēja eglīte. Ērģeles it kā no augšienes nesa lejā priecīgo vēsti. Visa baznīca dziedāja. Bija silti no ļaužu elpas. Es skatījos uz brīnišķo kroņlukturi un piepeši sveču liesmas salocījās manās acīs un uzkāpa kaut kur augšā. Un tagad es zinu, ka debesis dažreiz ir atvērtas un var dzirdēt eņģeļus dziedam. Visa pasaule man likās saldu skaņa pilna, un nebūtu jau nekāds brīnums, ja arī zvaigznes dziedātu. Reizēm logi nav nepieciešami, lai telpā kļūtu gaiši. Gaisma var spīdēt arī cauri akmenim. Un ja tā spīd pat cauri akmenim,
tad tā taču varētu spīdēt arī cauri katram cilvēkam. Vai tā varētu spīdēt arī caur tevi? Draudze dzied, dvaša garāļa veidā izplūst saltajā gaisā. Es paskatos drīz uz ērģelēm, drīz uz eglīti un arī dziedu. Bet mana balss ir gluži niecīga, sīciņa pret varano ērģeļu bazūnēšanu un draudzes dziedāšanu. Un kalnā, blakus baznīcas tornim, klusi aizdegas maza zaļa zvaigzne. Laime ir skatīšanā. Ir brīži, kad visas lietas liekas no jauna radītas. Un tad mēs braucām mājās. Ak, draugi, kādas zvaigznes! Kas tā par neticamu bagātību? Un kamēr mēs runādamies braucām, mēnesis nāca mums līdzi. Kā caurspīdīgas glāžu pilis, gar ceļmalām stāvēja nosarmojušas pirzes, kur katrs zariņš bija iekalts spožā, ledus sidrabā. Un mēnesis pa viņām staigāja kā gars, kuram nekas nestāv priekšā. Sniegs čirkstēja mums zem kājām, bet viņš gāja tik klusi, ne zariņa nepakustinādams. Tik sarma dzirkstīja viņa gaismā.
Maiga gaisma no apsnigušiem jumtiem iespīd istabā. Un, kad es pieeju pie loga un paskatos lejā uz savu dārzu, es redzu, ka koki tur lejā ceļ atkal uz augšu savas balti pūderētās galvas. Šo dārzu es saucu par savu tikai tāpēc, ka es viņu redzu no sava 5. stāva loga. 2 reizes gadā šis dārzs ir balts. Pavasarī, kad zied ābeles un kasteļu varenie kroņlukturi svinīgi ceļ uz augšu savas Ziemassveces, un ziemas sniegā. Ziedi atnāk lēnām un nepārsteidz mūs tā, kā sniega baltā burvība, kura naktī visu pārvērš. Lielas mīkstas pārslas krīt no gaisa dziļumiem, visu apsegdams. Nesteidzīgā ziema ar savu sniega pārslu šaukoņu bīda mūs kopā, mājās pie siltiem pavardiem. Mūs tuvina lampu gaisma un sejas, tuvas vai svešas. Tās mums ir saules šais dienās, kad mēs sauli neredzam. Zivu mēs dzīvojam no tiem siltiem stariem, ko mums met mūsu draugu un līdzcilvēku sejas. Katru reizi, kad 2 cilvēki viens otram piedod, ir Ziemassvētki. Katru reizi, kad cilvēki izrāda izpratni bērniem, ir Ziemassvētki. Katru reizi, kad kāds palīdz otram, ir Ziemassvētki. Katru reizi, kad kāds izlemj sākt godīgu dzīvi, ir Ziemassvētki. Katru reizi, kad piedzimst bērns, ir Ziemassvētki. Katru reizi, kad mēģina savai dzīvei iegūt jaunu jēgu, ir Ziemassvētki. Katru reizi, kad sakām labus vārdus, ir Ziemassvētki. Katru reizi, kad jūs viens otru uzlūkojat ar sirds acīm, ir Ziemassvētki. Gods Dievam augstībā un cilvēkiem labs prāts. Un kur tu ej, tavs ceļš ir gaismas klāts. Gaisma. To tik ļoti vajag šajā vistumšākajā laikā. Šis laiks pirms Ziemassvētkiem, ko mēs pavadām tādā īpašā tumsā, mēs dedzinām sveces. Mēs gribam visur uguntiņas, visādos nieciņos, sīkumos, un varbūt ļoti lielās lietās kāda gaisma. Bet tā gaisma, ko mēs dāvinam no savas puses, no savas dvēseles, no savas sirds, tā pilnīgi noteikti ir daudz būtiskāka, daudz svarīgāka un daudz tuvāka mums visiem. Gaisma. Es domāju par to, atceraties tos skaistos Raiņa vārdus, kur ugunī un naktī Kangars saka, tumsa reiz apraks saujiņu gaismas. Es ticu, ka tumsa to neizdarīs. Es ticu, ka saujiņu gaismas taps liela un mēs šo tumsu visi kopā uzveiksim. Un sāksim katrs ar tumsu sevi, savā dvēselē, savos sirds stūrīšos. Pārskatīsim tos, vai tur viss ir tiešām gaismas pielīdz. Es novēlu jums gaismu jaunajā gadā. Saudu gaismu, tuvinieku gaismu. Es novēlu jums mīlestību jaunajā gadā. Mīlestību pret visu, kas dzīves staro, mīlestību pret savu dzīvi, pret savas tautas dzīvi, pret visu, kas ved mūs uz gaišāku nākotni. Virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Skaistus un svētkus.
Paldies visiem, kas veidoja šo koncertu. Paldies Gitai. Aplaus tagad visam aplaudam. Paldies Ģeņam. Paldies skolotājām Mairai un Vacei. Lieliskajiem koristiem, ansambļu dziedātājiem Elizabetei, mūsu skaistajam klarnetistam. Visiem milzīgi paldies! Skaistus jums svētkus, izbaudiet tos, saņemiet spēkus, lai jums ir veselība jums un jūsu tuvajiem jaunajā gadā. Uz redzēšanos!